šajā rītā, lai mūs uzrunā vārdi no 119. psalma. Kungs, es zinu, ka tavas tiesas ir taisnīgas, un ticībā tu liki man ciest, lai tava žēlastība ir man mierinājums, kā tu pats teici savam kalpam, lai nāk man tava žēlsirdība, jo tava bauslība ir mana līksme. Debes Tēvs, mēs pateicamies par jauno dienu, par vēl vienu šodienu. Pateicamies Tev par šī rīta psalma vārdiem, kas iesākas ar ļoti skaidru lūdzēja atziņu. Kungs, es zinu, ka Tavas tiesas ir taisnīgas. Jā, debes Tēvs, tas liek mums domāt, ko par savu dzīvi, par sevi, par Tevi, par mūsu savstarpējām attiecībām zinām mēs. Vai arī mēs varam sacīt ar tādu pašu pārliecību? Kungs, es zinu. Ko nozīmē zināt? Ko mēs vispār zinām par dzīvi, par pasauli, par sevi, nemaz nerunājot par Tevi, Dievs? Vai mūsu zināšanas ir tādi teorētiski pārspriedumi vai fantazēšana, vai tās ir tikai tādas intelektuālas zināšanas? Cik bieži nav tā, ka no vienas puses mēs kaut ko šķietami zinām, bet tomēr līdz galam nesaprotam. Un dažkārt varbūt pat zinām un saprotam, bet nespējam to pieņemt, nespējam to akceptēt. Un dažkārt ir tā, ka mūsu zināšanas par kaut ko ir tīri teorētiskas, bet mums nav savas personīgās pieredzes, mums nav savas personīgās pārliecības, kas balstītos reālajā dzīvē, mūsu pašu pieredzē. Jā, ko nozīmē, kad psalma autors saka, kungs, es zinu, ka tavas tiesas ir taisnīgas? Vai tas ir teorētisks pārspriedums un atziņa, vai viņš to ir izjutis savā dzīvē? Kā ir ar mums pašiem? Cik bieži mūsu dzīvē mums nāk priekšā situācijas, kuras mēs izjūtam kā netaisnīgas, kā ļaunas, kā aplamas, kā kaut ko dziļi nepareizu? Kas tajā brīdī notiek? Vai tā ir, kungs, tava taisnīgā tiesa? Vai varbūt taisnība ir mums? Un notiekošais ir netaisnība, un mums vēl ir jāgaida uz tavas taisnības atklāšanos. Katrā ziņā, līdzīgi psalma autoram, arī mēs piedzīvojam daudzas un dažādas ciešanas. Bet atkal, ko nozīmē ticībā tu liki man ciest? Vai tas nozīmē, ka mēs ciešam savā kādā iekšējā pārliecībā, savos uzskatos? Vai varbūt ciest ticībā nozīmē apzināties savu uzticēšanos Tev, savas īpašās attiecības ar Tevi, Dievs, mūsu savstarpējās attiecības un savstarpējo derību, savstarpējo vienošanos, ka Tu
dāvā mums savu klātbūtni, savu svētību, savu žēlastību, un mēs tai ļaujamies, un mēs uzticamies. Un dažkārt varbūt jāiet cauri kādām sāpēm un ciešanām, kur daudz ko nezinām, daudz ko nesaprotam, bet mēs tomēr ticam un paļaujamies. Varbūt par to ir runa, ka mums jāmācās savu pārbaudījumu un savas ciešanas uzlūkot šādi, ticībā un paļāvībā. Jo beigu beigās tavas tiesas ir taisnīgas. Un ja mēs izjūtam dziļu netaisnību un aplamību savā dzīvē, tad acīm redzot, tavs taisnīgums vēl nav atklājies. Vēl mēs pēc tā ilgojamies, mēs vēl drīkstam cerēt uz tā piepildīšanos. Varbūt arī tieši tādēļ psalma autors saka, lai tava žēlastība, Dievs, ir man mierinājums. Jo kaut ko zināt, par kaut ko būt pārliecinātam, bet kaut ko nepiedzīvot, ir viena lieta. Bet apzināties, ka to visu apklāja tava žēlastība. To visu apklāja tava žēlsirdība. Tavs labais nodoms, tava pacietības un mīlestības pilnā attieksme. Tas ļauj pavisam citādāk paraudzīties uz dzīvi. Ar visu netaisnību, kas tajā, ar visu neziņu, ar visu neizpratni, brīžiem ar visām šaubām. Bet ja mēs sajūtam žēlastību, labvēlību, žēlsirdību, pacietību, tas sniedz mums mierinājumu. Mēs vēl neesam pagalam. Mums vēl ir cerība. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods. Mūžīgi, mūžos. Āmen.